Redzamais, neredzamais. Šāds nosaukums dots mākslinieka Artūra Vītiņa pirmajai personāla izstādē, kas šobrīd skatāma Madonas muzejā. Skatītāja vērtējumam nododot pēdējos divos gados tapušos darbus. Šajā izstādē nav nekāda konkrēta vēstījuma. Vienkārši visi darbi ir radīti ar domu par krāsu, par dabu, par kā cilvēks, kā mēs uztveram krāsu un dabu, kā mēs uztveram, un ko kurš redz, tad, kurš neredz, tad tām gleznām, ka viņas ir bez nosaukumiem, un katrs var ielasīt kaut ko savu, kāds kaut ko pamanīt, kaut ko nepamanīt, un dažādi slāņi var atklāties, nu tā, bet tāds, nu, ja tāds vēstījums, tad nav nekāda vēstījuma. Māksla kā māksla. Artūrs ir moderns ainavu mākslinieks, kurš sevi mēdz saukt par krāsu dzejnieku. Izstādē satiktie Artūra draugi šim apgalvojumam nepārprotami piekrīt, uzsvarot vēl daudzas citas viņa rakstura pozitīvās iezīmes. Dzīvespriecīgu, entuziastisku, draudzīgu, atvērtu, tā kā nu, meklējoši noskaidrot, kā lietas ir patiesībā. Tā. Dedzīgi. Tās tā kā viņam arī kristīgais vārds ir Serafims, tas ir dedzīgais, kvēlojošais. Man liekas, viņš tas ļoti labi raksturo. Pēdējais gads mājās bija ļoti saspringts. Vakaros viņš pazuda savā darbnīcā, lai gleznotu. Es jau redzu arī tos darbus, es varu izsekot arī kronoloģiski līdzi. Un es personīgi redzu arī tādu redzu viņa izaugsmi un redzu, kā viņš ir pilnveidojies, attīstījies un mainījies. Attīstība ir ļoti liela un viņš ir ļoti pilnveidojies un ļoti priecīgs par šo izstādi un es arī par viņu ļoti priecājos. Būtiski, ka Madonas muzeju Artūrs ilgāku laiku saucis arī par savu darba vietu, tāpēc saviņojums atklāt izstādi tieši šeit ir divi tik liels. Loma spēlē tas, ka šeit es kādreiz strādāju, un vienmēr mans darbs bija saistīts tieši arī ar darbu uzlikšanu, izstāžu izkārtošanu, un es novēroju jau, ka es šeit strādāju, šeit ir labas zāles izstāžu rīkošanā, un tāpēc arī ļoti priecājos, ka tieši šeit ir. Jāpiebilst, ka Madonā izstāde redzamais neredzamais skatāma līdz 2. februārim. Ramons Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.